Re! Viss ēters ir te! Latvijā pastāvīgu uzturēšanās atļauju turmāk varēs saņemt tikai pēc valsts valodas eksāmena nokārtošanas. Šādas izmaiņas ir iecerējis valdība, lai ierobežotu nelojālu Krievijas un Baltkrievijas pilsoņu uzturēšanos Latvijā. Termiņu uzturēšanās atļaujas Krievijas pilsoņiem Latvijā vairs netiek izsniegtas, un kā vakar stāstījām, jau izsniegtās termiņam beidzoties netiks pagarinātas. Plašāk Ģirds Zvirbulis. Koalīcijas padomē premjera ierosinājums neatjaunot Krievijas pilsoņiem jau izsniegtās termiņu uzturēšanās atļaujas tika atbalstīts lielā vienprātībā. Šodien koalīcijas partijas diskutē šo jautājumu. Visiem ir ļoti līdzīgas domas. Mēs virzīsimies uz to, ka termiņu uzturēšanās atļaujas Krievijas pilsoņiem pamatā netiek atjaunotas, netiks atjaunotas. Iespējams, kaut kādi konkrēti reti izņēmumi gadījumi. Mācīšanās studentiem, laulāto atkal apvienošanās, vēl pāris pozīcijas, kuras var pieminēt. Un, protams, humāna apstākļa dēļ arī būs tie gadījumi, kad mēs vai nu pagarināsim, vai piešķirsim termiņu uzturēšanās atļauju. Tāpat uzturēšanās atļaujas varēs saņemt Kremļa opozicionāri, kam politiskās darbības dēļ dzimtenē draud vajāšana. Koalīcijas partneri šādu ieceru pilnībā atbalsta un aicina ieviest pat vēl stingrākus mērus, kā arī izvērtēt jau izsniegtās atļaujas. Vajadzētu arī uztaisīt audit pilnīgi visiem tuvā darījumiem, kas ir bijuši kopš šī tuvā sistēma kā tāda pret investīcijām tika izveidota. Un gadījumos, kad tuvā saņēmējs nespēja pierādīt savu līdzekļu legālo izcelsmi, tad ir AML direktīva, kuras pamati ir anulējis gan termiņu uzturēšanās atļauju, gan arī ir konfiscējums gan īpašums vai finanšu līdzekļi. Nu, milzīgs daudzums gan uzturēšanās atļauju, gan cits starp arī, kā minēts, ir pilsonības. Ir bieži konstatēti gadījumi, ka iespējams viņas ir visdrīzāk nelikumīgi izsniegtas. Pat ir krimināli gadījumi bijuši, kas gan nav radis tādu skaidru tiesisku redzējumu. Nu, mēs varam atcerēties Avena gadījumu. Pašlaik aktīvas termiņu uzturēšanās atļaujas Latvijā ir vairāk nekā 9000 Krievijas pilsoņu. Savukārt pastāvīgās uzturēšanās atļaujas ir vairāk nekā 37000 Krievijas pilsoņu. Lielais pastāvīgo uzturēšanās atļaujas skaits skaidrojams ar to, ka tie ir bijušie Latvijas nepilsoņi, kuri dzīvojot Latvijā izvēlējušies saņemt Krievijas pilsonību. Iekšlietu ministrs rosina pastāvīgo atļauju izsniegšanu padarīt stingrāku. Turpmāk, ja kāds vēlēsies saņemt pastāvīgo uzturēšanās atļauju, tad būs jānokārto valodas eksāmens. Kopš Krievijas izvērstā kara sākuma ir anulētas gandrīz 1000 uzturēšanās atļaujas Krievijas un Baltkrievijas pilsoņiem. Tāpat Latvija vairs faktiski neizsniedz vīzas šo valstu pārstāvjiem, un šobrīd kopā ar Igauniju strādā pie regulējuma, lai abās valstīs vairs nevarētu iebraukt arī Krievijas pilsoņi ar Schengenas vīzām. Ģirds Zvirbulis, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.